Balsosim par lēmumu projektu par Saeimas parlamentārās izmeklēšanas komisijas par Rail Baltica projekta parlamentārās kontrolas nodrošināšanu. Pirms 4 mēnešiem 84 Saeimas deputāti nobalsoja par parlamentārās izmeklēšanas komisijas izveidi, lai šķetinātu Rail Baltica jautājumus. Lēmumā par komisijas izveidi uzskaitīti 13 jautājumi, uz kuriem komisijai būtu jāatrod atbildes pusgada laikā. No tiem 3 saistīti ar projekta pagātni, līdz šim pieņemtiem lēmumiem un atbildīgajiem par tiem. Pārējie 10 jautājumi ir par Rail Baltica attīstības scenārijiem un izmaksām nākotnē. Tur ir 13 punkti, kas ir konkrēti uzdevums Saeimas deleģējumā. Galvenais ir tas, kas ir sadārdzinājis, kādas ir galvenās kļūdas bijušas un kā šīs kļūdas novērst. Mums komisijai nav dots deleģējums, kur atrast finansējumu. Tas ir tas, ko valdība deleģējas, Saeima deleģējas valdību atrast risinājumu priekš finansējumu. Lai arī no komisijai dotā laika 4 mēneši jau aiz muguras, līdz šim visai plašā amplitūdā iet cauri tikai pagātnē pieņemtiem vai nepieņemtiem lēmumiem. Uz sēdēm pabijuši satiksmes ministri un valsts sekretāri, finanšu ministrijas ierēģi un daudzi citi. Sēdes ievilkušās pat 4 stundu garumā. Nevaru komentēt par šiem te pārlieku lielajiem, kā jūs teicāt, objektu papildinājumiem, kas tad ir sadārdzinājis, tas tad jāvērtē ar ekspertiem. Bet, protams, ka ir jāskatās, ka nu, Eiropa, protams, primāri ir pateikusi, ka viņi šādu projektu finansēs. Skaidrs, ka kaut kāda daļa ir paļāvusies uz to, ka nu, ja jau Eiropa finansēs, tad kaut ko tādu varam arī šeit likt un taisīt. Es kā ministrs virzīju darba grupas piedāvāto risinājumu. Ministrs nepalielināja nevienu izmaksu, nevienu centu šajā jautājumā. Jūs deleģējāt darba grupai uzdevumu izvēlēties. Darba grupa izvēlējās. Kad jūs izdarījāt izvēli par trasi, ka jums konsultants stādīja priekšā variants un jūs izvēlēties? Uber, kungs, jūs tiešām nesaprotiet vai kā? Es jums vēlreiz skaidrot, kā notiek kārtība. Man ir viss, jūs pats pateicāt, jūs droši vien, ka jūs konsultantiem varat paprasīt arī viņu ziņojumu visdrīzāk. Andri, bet mēs jau vienu to pašu tagad 5 minūtes maļā. Tieši tā. Mēs jau esam dzirdējuši šo vēstījumu. Ejam tālāk. Vienkārši es negribu, ka melo. Jo dokumenti parāda ko citu, tā ir tā problēma. Dokumenti rāda ko citu, tā ir problēma. Olbergu, kurā brīdī es esmu melojis? Kad jums ir varianti? Jūs esat izskatījuši variantus. Konsultants piedāvā variantus. Es jums teicu. Nav. Šādu dokumentu man nav. Oberkungs, šobrīd jūs mani apmelojat. Lūdzu, parādiet tad dokumentu. Es jums tūlīt nesīšu dokumentu, skriešu. Nē. Ja jums ir nepieciešams dokumentu, pieprasiet konsultantu ziņojumu. Ko jūs neesat acīm redzot izdarījis? Skatoties laika grafiku, naudas grafiku, nu bija skaidrs, ka tas viss iet šķērsām. Jūsu pienākums bija celt trauks. Tas ir jūsu viedoklis, ka kaut kas iet šķērsām. Es uzskatu, ka projekts gāja savu gaitu, loģisko gaitu, tāpatās kā Lietuvā un Igaunijā. Projektēšanas standarti, tehniskās prasības gāja savu gaitu. Un tāpēc arī es neatbalstu visu šo, kā lai saka, cepienu latviski par to, ka projekts būtu kaut kā nepamatot sadārdzinājies. Viens dokuments seko nākamajam, jautājumu uzdošanā dominē komisijas priekšsēdētājs. Pārējie deputāti iesaistās mazāk. Mums ir liela dokumenta aprite. Jā, komisijas vadītājs strādā aktīvi, bet es domāju, mums ir gan kolēģiāls. Piemēram, nu es pats esmu rosinājis finanšu caurspīdību un faktiski, jā, vēstu lietu ar Kulberga kungu parakstu, bet tā bija mana iniciatīva arī pieprasīt visu atalgojumu līmeņus. Informācija, kas saistīta ar sēdes norisi, tostarp prezentācijas citi deputāti nereti saņēmuši sēdes laikā, pat nepagūstotai sagatavoties. Jāsaka, mēs ļoti novēlot arī saņemam šo informāciju vai prezentācijas, jau arī tie, kas nāks uz komisijas sēdēm, mēs esam par to runājuši vairāk, saulaicīgāk. Nu, ir uzlabojies, ir kā tāda koleģiālāka sadarbība ir, nekā tā kā sākumā tā likās, ka tiešām, ko te tur īsti darīt tiem piesādātājiem un blakus sādātājiem. Bet es domāju, ka tas īstais darbs parādīsies tajā brīdī, ka mēs jau skatīsim starpziņojumu.
Kulbergs stāsta par to, cik daudz darba pats ieguldījis pētot dokumentus. Starp ziņojumā paredzēts apkopot līdz šīm iegūtos faktus, un komisijas vadītājs to sola uz nākamo nedēļu. Skaidru un gaišu, mēs jau tagad esam uz vismaz divām A4 lapām identificējuši skaidrus likuma grozījumus, skaidrus rīkojumus un norādes, kas būtu jāmaina. Ko mēs esam identificējuši uz priekšu, kas ir tagad nepieņemtie lēmumi, nozīmēs, ja šodien mēs nesamaksāsim tos pāris miljonus, tas nākotnē pēc gada diviem var izrādīties 100 miljonu. Un tos riskus ir jāizvērtē. Gribētos cerēt, kad satiksmes ministrija, ja, un tālāk satiksmes ministrijas šī te darbi virzo tālāk jo šo te projektu, nu, tas būs kā tāds papildus rupors, ja. Nu, mēs neesam prokuratūra, ka mēs varētu kādu saukt pie atbildības vai tam līdzīgi, bet nu, tiešām akcentēt, ja, šī te projekta nozīmīgi. Kulbergs pārmet, ka Saeima komisijas darbam atvēlējusi pārāk maz naudas. Viņš vairāk kārt atsaucas uz savu kompakto komandu. Tajā ir komisijas konsultants un līdz ar Kulbergu autoasociācijas vadībā esošais Kriš Lipšāns un deputāta palīdze Solvita Zvidriņa, kura ilgus gadus ieņēmusi dažādus augstus amatus valsts pārvaldē. Padomus devis arī apvienotā saraksta deputāta Edvarda Smiltēna palīgs Mareks Gruškevičs, kura sieva Kitija pēdējos gandrīz 3 gadus ir Rail Baltica projekta ieviesēja RB Rail vadībā. Šobrīd uzņēmuma valdē viņa ir vienīgā no Latvijas. Pirms šī darba viņa pati bija padomniece Smiltēnam kā Rīgas vicemēram. Es to nezināju tādu faktu, bet man vienalga, ja Kritija Gruškovics ir veikusi kādas nepareizas darbības, mēs to vērtēsim, viņu aicināsim, un ja viņai ir par to jāatbild, viņai arī jāatbild būs. Droši vien tad jāintervē būtu konkrētā persona. Mājās par to nerunāju? Nē. Labi, paldies. Līdzīgi kā arī citi palīgi, strādāja kolegiāli kopā visu frakciju. Un šobrīd apvienotā saraksta frakcijā X ir viena no prioritātēm. Katram palīgam ir savs apakāds stiprās puses un kompetences, kurās viņš var dot savu ar tavu X komisijas darbībai. Un attiecīgi mēs palīgi viens otru, kā saka, papildinam. Es jau neņemu darbu komisijā, un komisija strādā pilnīgi neatkarīgi. Padomus komisijas priekšsēdētājiem sniedz arī advokāts Artis Tūcka. Viņu sarežģītiem juridiskiem jautājumiem, tostarp saistībā ar Air Baltica un Rail Baltica, nolīdzis apvienotais saraksts. To apliecināja frakcijas vadītājs Edgars Tavars, kurš pats agrāk bija parlamentārais sekretārs, bet Stūcka padomnieks satiksmes ministram Uldim Augulim, laikā, kad pieņemti arī lēmumi par Rail Baltica attīstīšanu.